Šodien pēc tikšanās ar padomi, kurā runāts par Latvijas radio un Latvijas televīzijas apvienošanas gaitu, kultūras ministri norādīja, ka objektīvi būtu gaidāmās valdes algas salīdzināt ar citiem lielajiem uzņēmumiem. Mēs skatāmies arī uz citām kapitāla sabiedrībām ar līdzīgu ikgadējo budžetu, tad droši vien saskatīsim arī līdzības šajā atalgojuma līmenī. Sepu pēsaka, ka viss darīts pēc likuma. Bijusi algas aprēķina formula, kurā ņemts vērā uzņēmuma izmērs, gaidāmie izaicinājumi un salīdzināts algas līdzīgos uzņēmumos. Padomē arī uzsver, ka jaunajai valdē būs daudz svarīgu uzdevumu. Pienākumus īstenot radio un televīzijas apvienošanu, izveidot vienotu algu sistēmu un citi. Kaut vai iepriekš daudz pārrunātais jautājums par mazākumtautību uzrunāšanu. Šeit ir tiešām tādi mērķi uzstādīti, kādi līdz šim nekad nevienai valdē nav bijuši uzstādīti. Tāpēc arī prasības no kandidātiem ir gan pieredze uzņēmumu vadībā, gan izglītība. Jābūt vismaz maģistra līmeņa augstākajai izglītībai, būtiskai darba pieredzē plašsaziņas līdzekļu jomā, bet pretī arī būtisks atalgojums valdes priekšsādātājiem vairāk nekā 10 000 eiro katru mēnesi un 4 valdes locekļiem vairāk nekā 9 000 eiro katru mēnesi. Gan televīzijas, gan radio darbinieku būšot ieguvēji. Pārliecināti ir kultūras ministra. Starp uzstādījumiem valdē ir arī medija efektivitātes uzlabošana un labāka finanšu pārvaldība. Šajā koncepcijā par apvienotā sabiedriskā medija attīstību tajā skaitā ir iekļauta arī atalgojuma izlīdzināšana. Un tas noteikti atsauksies arī uz darbinieku maciņiem. Galvenais arguments – labu priekšnieku par mazu algu nedabūt. Padomē norāda, ka medijiem būs nepieciešama tik spēcīga vadība kā nekad. Mēs runājam par tiešām ļoti lielām pārmaiņām, par tādām, kas nozarē vispār Latvijā vēl nav bijušas. Ir jāveido jauna, efektīva struktūra, kas turpmāk esošo sabiedrisko mediju līdzekļus ļaus izmantot efektīvāk. Šeit ir runa par atalgojumu sistēmas ieviešanu vienotu sabiedriskajos medijos, par atalgojumu celšanu. Pēc diskusijas sākšanās sociālajos tīklos arī valsts prezidents iesaistījās, komentējot, ka algas ir neadekvātas un nepieņemamas pašreizējā situācijā. Uz prezidentu un citu cilvēku paustos sociālajos tīklos šorīt Latvijas radio ētrā atbildē arī sabiedrisko mediju ombuds. Tas iespējams ir saistīts ar to, ka mēs bieži vien uztveram atalgojumu kā cilvēka vērtības mēru. Ja? Un tad cilvēki, kuriem tas atalgojums ir zemāks, viņi saka, vai tad tamdēļ es esmu mazāk vērtīgs? Ja? Bet ja mēs uzskatītu atalgojumu par cilvēka vērtības mēru, tad vērtīgākais cilvēks Latvijā būtu šķiet AirBaltic vadītājs. Pat labāk uz sabiedriskā medija vadību pieteikušies teju 80 cilvēki, no kuriem liela daļa esot ļoti kvalificēti. Darbam jaunajā valdē pieteikušies arī vairāki pašreizēji Latvijas televīzijas un Latvijas radio valdes locekļi. Dāvids Frenholds, Ivar Žipickis, Latvijas televīzija.